Šis ir pieci. Esam pilnā sastāvā. Pagājušajā reizē Jānis bija viens pats, tagad atkal ir Niks klāt. Labvakar, Jāni, labvakar, Nik. Labvakar. Labvakar. Višiņu pasportosim atkal, ne? Ko vajag, to vajag, jā. Kas būs šīs dienas raidījumā uzreiz? Ceramies versim pie rogiem. Tātad šīs dienas galvenās trīs tēmas, varētu tā teikt, būs noteikti basketbols, tuvojušais Eiropas čempionāts. Mums arī būs viesis, Latvijas basketbola savienības ģenerālsekretārs Edgars Šneps. Mm-hmm. Tad otrkārt būs vieglatlētika, aizvadītais pasaules čempionāts. Zvanīsim bijušiem soļotājiem Sidnejas sudraba medaļas ieguvējam Aigaram Fadejevam, kā arī šodien noteikušais futbols Latvija-Turcija. Zvanīsim Edmundam Novickim, uzzināsim viņa viedokli par šīs dienas sastāvu izvēli un vispār rezultāti, kāds šodien varētu būt. Kaut kur sociālajos tīklos redzēju, ka šodien būšot zvans arī Laura Ikaunēcē, bet es saprotu, ka nebūs, viņa ne, nebūs ne, zvans, ne. Bet pozitīvā ziņa, ka Laura būs nākamā nedēļa pie mums šeit studijā viesos. Kas ir pozitīvi, vai ne? Jā, protams. Ok, tad es domāju, ka Kālaž radio ringa sākumā mēs sākam ar šo, vai ne? Top 5. Notikumi sportā. Pirmais mūsu nedēļas notikums ir Aļonas Ostapenko iekļūšana US Open otrajā kārtā. Attiecīgi Aļona trīs spēlēs. Aļonai bija pirmkārt jāveic pilna kvalifikācijas turnīrs, attiecīgi trīs kārtas, kuru Aļona, teiksim tā, ne bez grūtībām, bet pārvarēja. Tika uzveikta Japānas tenisiste Kuvata, Izraēlas tenisiste Glušo. Trīs setos, tā bija vismagākā cīņa, attiecīgi ar 2-6 pirmais sets zaudēts, 6-0 otrais sets uzvarēts un ar 6-4 trešais sets uzvarēts. Jāpiebilst, ka šajā setā Aļona atspēlēja breika pārsvaru no 2-4 un trešajā kvalifikācijas kārtā Ostapenko uzvarēja vietējo tenisistu Belisu, var teikt sagrāva ar 6-3, 6-2. Pirmajā kārtā Aļonai nāca pretī Annika Beka no Vācijas, kas vairāk ir māla, seguma piekritēja, bet ar šo tenisistu Aļonai ir jau otru reizi smagi gājis, un Aļona šajā mačā arī tikai 3 setos uzvarēja ar 6-4, 1-6 un 6-4. Un šodien jau pulkstens 18, kur katru mirkli jau sākas otrā kārta pret nu jau ļoti nopietnu tūras tenisisti Sāru Errani no Itālijas. Jāpiebilst, ka Errani ir līdzīga stila piekritēja kā Aļona. Tikai varbūt, vājāka serve. Vājāka serve, jā. Un varētu teikt, ka Aļonai arī serve nav tas stiprākais ierodas. Tā kā būs diezgan līdzīga. Aļonai ir spēcīga serve, bet ļoti nestabila. Tā kā mačs būs noteikti daudz breikiem un redzēsim. Nu, katrā ziņā tenisa cienītājiem būs interesants mačs. Jā, un Aļonai būs ļoti nopietns pārbaudījums pret top 20 tenisistu. Tieši tā. Tad mūsu otrais šīs nedēļas notikums ir pludmales volejbols, kvalitatīvie rezultāti. Pēdējā Grand Slam posmā gan Samailo Šmediņš, gan arī jaunizveidotais pāri Pļaviņš un Regži iekļuva astotdaļu finālā. Kā tad līdz turienai mums ejot tika? Samailo Šmediņu grupu turnīru spēlēs pieveica austrāliešus, vāciešus un piekāpās tikai poļiem Fijalikam un Prudelam. Un 16. Finālā pārspēja kanādiešus ar 2-0. Kā arī astotdaļu finālā pārspēja Krievus, Semenovu un Krasiņikovu arī ar 2-0. Diemžēl ceturtdaļu finālā nācās atzīt Brazīļu Alisonu un Bruno pārākumu. Varētu vēl pieminēt ar to, ka Alisons un Bruno mūsu pārpieveica arī Geštedes finālā, kas bija cits Grand Slams posms. Tā kā varētu teikt, ka jau otro reizi pēc kārtas mūsējiem neizdodas pārvarēt šo Brazīļu, iespaidīgo Brazīļu barjeru. Bet mūsu otrs pāris grupu turnīrā spēja uzveikt austriešus, krievus, austriešu meksikāņus, bet zaudēt krieviem. Un 16. Finālā pārspēt Vācu pāri ar 2-1 un zaudēt poļiem Losiekam ar Kantoru ar 1-2. Bet jebkurā gadījumā šis te ir augstākais mūsu pāris sasniegums līdz šim Grand Slam posmos, tā kā apsveicam noteikti ar to Pļaviņu Regžu. Trešais nedēļas notikums ir basketbols, kur nu bez basketbola, un Latvijas vīriešu valstsvenības izlase noslēdz sagatavošanās ciklu. Un jau nedēļas nogalē aizvadīs pirmos mačus. Jāpiebilst, ka pēdējā pārbaudes spēlē Latvijas valstsvenība uzvarēja pārliecinoši Maķedonijas izlasi, arī pat šo spēli bija vērot klātienē, un ar ļoti labu sniegumu izcēlās Jānis Tima, kurš izcēlās ar ļoti labu metienu precizitāti, kā arī kopsumā ar ļoti daudzpusīgu sniegumu gan aizsardzībā, gan uzbrukumā. Tāpat šodien valstsvenības galvenais treneris Ainārs Pagackis nosauca galīgo sastāvu, un katrā ziņā priekš manis kā basketbola sekotāja bija lieli pārsteigumi. Kā man arī varētu teikt, jā, es biju prognozējis, kad atskaitīs divus no šiem spēlētājiem, bet par trešo man ir tomēr neliels pārsteigums. Es biju domājis, ka atskaitīs Rozīti, Laksu un arī Kārli, bet izrādās atskaitīs Šeļakovu, kas, manuprāt, daudziem bija pārsteigums.
Jā, katrā ziņā Kārlis ir, ko pārbaudes spēlēs, tieši redzēja, kas viņš izcēlās. Tiešām viņš izcēlās var tiešākajā nozīmē komandas spēlētāji fona ar to, ka viņam ir ļoti daudz enerģijas un viņš būs tieši tāds, kā ļoti daudzās komandījās vajadzīgs ir enerģijas spēlētājs, ne tikai laukumā, bet arī tieši arī soliņa. Soliņa, tas, kas vicinās dvieli? Negluži vicinās dvieli, bet viņš tas, kurš pēc katra punkta jūt ļoti līdz komandai, tādi spēlētāji ir ļoti vērtīgi tieši šādās čempionātos, kur arī ir... nu, īsāk sakot, īsajos čempionātos, kur ir svarīgs tieši to komandas... Gandrīz sešās dienās pieci spēles sanāk, jā, tur būs ļoti svarīgi. Bet vai pietiks ar trīs gariem? Es domāju, ka pietiks, jo Bagatskis vispār kā tāds treneris atzīst vairāk šo mobilo ātro spēles stili, un arī basketbola fani un šie it kā eksperti pārāk daudz iespringst uz to vienu spēli pret Lietuvu, kur redz ir Valančūnas no NBA. Jādomā ir ne tikai pa vienu spēli, bet jādomā ir ilgtermiņā turnīra garumā, kur attiecīgi ir nāk pretī komandas arī bez gariem spēlētājiem un šāds mobils sastavs. Es domāju, būs treneris zin, ko dara labākā mēs noteikti, tā kā es domāju, viss būs kārtībā. Ceram. Ceturtais mūsu notikums ir Latvijas futbola virslīga. Sāsinās notikumi. Metas uzvara pār Spartaku, Liepājas uzvara piecu vārtu spēlē pret Ventspili. Attiecīgi Metelu pārsteidza Spartaku. Vispār Spartaks mani negatīvā nozīmē tagad pārsteidz, jo... Atnācis Koļinkovu varētu teikt, ka principā spēle. Varētu teikt, ir spēle pajukusi, jo komandas rezultāti arī iet uz laju pēc... Tieši kā Koļinkova pievienojas treneru štābam. Un otrā spēlē Liepāja ar Ventspilī bija ļoti skatāms futbols un piecu vārtu spēlē. Liepāja, var teikt, spēra diezgan plašu soli jau arī ceļā uz čempionu titulu. Un es arī šai komandai to novēlu, jo komanda ir ļoti simpātiska. Ļoti latviska tāda. Latviska simpātiska tieši tā. Un arī komandas vadība ir Māris Verpakovskis, kurš tomēr Latvijas futbola leģenda. Jā. Un mūsu šīs nedēļas piektais notikums ir noslēdzies pasaules čempionāts vieglatlētikā. Visvairāk medaļu izcīnīja Kenija, kas ir pirmo reizi šīs te valsts vēsturē. Kenija tad 16 medaļas, 7 zelti, 6 sudrabi, 3 bronzes. Un Latvijai augstākā vieta tad trešā, Laura Ikauniec Admīdiņa, kura arī būs nākamdēļ pie mūsu ciemos. Un, lai nedaudz vairāk parunātu par vieglatlētiku, esam sazvanījuši Sidnejas olimpisko spēļu sudraba medaļas izcīnītāju 50 km soļošanā Aigaru Fadejo. Sveiks, Aigaru! Sveiki, labvakar, jā! Dzird mūs, jā? Jā. Sveiki, Aigaru! Ar ko šobrīd pats nodarbojies? Trenera darbs noris aktīvi? Nē, nav. Varbūt kaut kāda daļēja arī kaut kāds treneris darbs, metodiskais darbs, bet, nu, ja nav dzirdēts, tad es esmu tā kā otrā, faktiski, tagad stāvu aiz atlētiem kā fizioterapeits, kā sporta ārsts, un mēģinu viņus tā kā stutēt no... Ne mani tagad stutē, bet es stutēju atlētus uz stadionu celiņiem. Ja pareizi sapratu, tev pieder firma AF Workout? Un jums tur AF Workout tev pieder tāda firma. Jā, un jums tā diezgan nopietni klienti, kā spēlētāji Magete un Bryans, kā arī sprinters Dix un arī hokejs Bārtuls, tā kā tāda diezgan nopietni klienti. Jā, nu tie atlaiti, jā, kur griežās pēc palīdzības, protams, ja lielākā daļa to, ko nosauc tur iepriekš, tie ir Los Angelesā, ar kuriem es strādāju, tā kā, nu. Un kā tev šobrīd Latvijā? Ar kuriem ieglatētiem varbūt no Latvijas izlases arī strādā kādiem? Ir vairāk bijuši, tur nezinu nosaukt vārdu, tas tur to listu taisīt, tas varbūt tur gar saruna sanāks, bet ir šķērmitēji, mūsēji bijuši skrējēji un protams, ka nākuši pēc palīdzības un veiksmīgi tikuši esam galā ar kaut kādām problēmām vai traumām, tā kā. Gan jau arī noteikti sekoja pasaules čempionātam ieglatētikā, kā vispār vērtē Latvijas sportistu startu? Nu, man īpaši laiks nesanāca, bet protams, ka ik pa brītiņam vakaros parasti pavēroju, paskatījos rezultātus. Protams, ka ikaunietis pārsteidz, nu, ne pārsteidz, bet, protams, iepriecina rezultātu, nu, ar sniegumu. Un sākumā, protams, nebija tik īpaši cerīgi tie rādītāji pirmajā dienā, bet, nu, malacīti saņēmās, un tomēr šīs medaļas mums ir tāds liels sasniegums. Un pasaules čempionātos Latvijas ieglatlētnieko tādu, nu, Nav bijuši daudz momenti, kad mums tagad izcīna pasaules čempionāta medaļas. Otrā medaļa pēc atjaunošanas sanāk. Nu redz, jā. Nu, man diemžēl aizslīdēja gar deguns pāris reizes. Nu, bet toties olimpiskais sudrabs neaizslīdēja. Jā, tas tā ir, bet kopumā es domāju, ka nu, tas vietlētas sniegums nekāds labais, izcilais nebija, ja? Tur, protams,
ir vairāki iemesli, bet mēs tos tagad neanalizēsim. Žēl, ka izturības disciplīnās mums tie rezultāti ir tādi, nu, samērā švaki. Noteikti ietekmēja arī tas, ka tagad vairs ar B normatīvas pasaules čempionātu nevar tikt, vai tagad var tikt ar A normatīvu, pareizi sapratu. Bet, nu, par tiem normatīviem tur ir atsevišķi saruni, jo A normatīvas arī nevienmēr nozīmē kaut kādu garantiju, ka atlaid labi nostartē, jo vairākos sporta veidošie normatīvi ir samērā, nu, zemi, jā. Bet, protams, ka disciplīnās, kur tomēr grib savākt to, zinām, atlaidu skaitu no valstīm, tad, nu, tie šie normatīvi netiek celti, bet es, nu, es nezinu, nu, tas ir mans subjektīvais tāds kaut kāds spriedums. Es vairākās disciplīnās tomēr celtu, nu, pietiekami jūtam šos normatīvus uz augšu. Tā kā, nu, nezinu, kāds tas koncepts, vairāk dalībnieki varbūt kaut kā tā, bet katrā gadījumā, nu, rezultāti, nu, tas normatīvs ir tāds, nu, nav nekāds standarts. Labi, Aigar, paldies, ka padalījies savu viedokli pa viekrētiku, pastāstīji arī pats ar ko nodarbojies. Novēlam tev veiksmi darba lietās un katrā ziņā, lai arī Latvijas viekrētika tikai iet uz priekšu. Noteikti. Labi. Jā, paldies, Aigar. Paldies. Vislabu. Vislabu. Tas bija Aigars Fadējevs, šis ir Radio Rinks, vēl līdz pulksteni septiņiem. Edgars Šneps pavisam drīz jau kā viešs šeit studijā. Šodienas viesis mums ir Latvijas basketbola savienības ģenerāls sekretārs, kā arī bijušais Latvijas basketbola izlases spēlētājs Edgars Šneps. Sveicināts, Edgar! Labvakar! Labvakar, Edgars, tad uzreiz gribētu, pirms jūs sākat ar Edgaru runāties, ja gadījumā kādam klausītājam ir kāds jautājums Edgaram Šnepam, droši izmanto saziņas iespējas, ir iespēja uzdot jautājumu. 2020550 raksta jautājumu īziņām, 2020550 vai Twitterī, @5brauc vai @5lv. Saki, lūdzu, Edgar, kā pats sāki pievērsties basketbolam? Man tēvs bija rokasbumbiss, tāda Latvijas līmeņa, un es kāpēc bērnu dienam vazājos ar viņu kopā pa sporta zālēm, kur viņam bija spēle. Un man lielais izaicinājums no bērna, kā es biju to rokasbumbu, piemērst basketbola grozā, kas arī bija tenīgi sporta zālēs. Nu, tā kaut kā. Un tad kaimiņi spēlēja basketbolu, un basketbols bija televizēju visu laiku. Vēfstētie tādī laikā. Bet nebija no tēva tāds, ne spiediens, bet tāds vairāk uzsvers, lai tu ej uz handbolu? Nē. Viņš saprat, ka nebūs, ja? Nē, es nezinu. Nē, mums nebija handbols nekur apkārt arī. Man sporta skolā vai tur Jelgavā nebija handbola sekcijas. Un man draugi spēlēja basketbolu, tā kā tā bija mana izvēle. Tur vecāki vienkārši. Jo tev arī nu, kā augums ir diezgan piemērots basketbolam. Nu, tas šeit studijā tā izskatās, bet īstenībā visās komandās, kuras spēlējis, es biju vai pats mazākais vai viens no mazākajiem. Tā kā nu, nevarētu teikt, ka es stiprs basketbolas pēc auguma. Vai tev vispār bērnībā varbūt bija kāds algs basketbola ziņā? Jā, manā dienas grāmatā basketbolists, ko rakstīju, pirmajā lapuspusē bija Valda Valtera fotogrāfija. Valds Valters, jā? Un no, varbūt no kāds no ārzemniekiem? Tad jau maz mēs viņus redzējām, mēs nezinu, tad jau pārsvarā bija tikai PSRS laika. Dzels priekškās, jā, mēs zinājām tas visus gruzīnas un ukraiņas un tāds, kas brauc uz Latvijas spēlē. Jā, vai varbūt atceries savu pirmo spēli izlasē? Pirmā spēle bija... Nē, īsti neatceros, tiešām. Tas ir kaut kāds pārbaudes spēles, kurām mēs gatavojamies Eiropas čempionātam, pirmajam Eiropas čempionātam. Kurš tas bija pirmais Eiropas tev? Tā. Nākas parakāties atmiņu klādēs. 1993. Gads Eiropas čempionātas Vācijā. Un mans dzimšanas gads. Kas bija pirmais pretinieks? Un savā pirmā spēle atceries savu tieši Eiropas čempionātā? Eiropas čempionātā tad es biju jaunais Gurķis, spēlēju ļoti maz, tur kaut kāds dažs minūtes savās visām spēlēm, bet emocijas un piedzīvojumi stāvs daudz no tā čempionāta, jo tur soliņi bieži vien labāk redzams, ja? Bet pirms tam kvalifikācijas turnīrā es spēlēju, nu ja nedaudz, bet spēlēju vairāk, un tur bija, teiksim, leģenda, mega leģenda un nelaids Dražens Petrovičs, kas bija laukumā un pret kur iznāca uzspēlēt un vēl, teiksim, tur iespēja daudz, jā, tā kā, nu, tas atceros, kad bija tāda situācija, ka pretinieka komandā bija tāds kā 2-20 gaš tāds Josef Rankovičs un tad man bija jāiet groz un es redzu, es saprotu, ka tur ir bloks, jā, no, ka tur nav variants, es domāju, metīšu, cik augstiem varu un tas galvenais, lai pārmest pāri. Un viņš tik un tā to bumbu noblutēja, bet par laimu ieskaitīja divas punktus. Tā, es atceros man divi punkti pret Horvātiju. Bet tev var sanāca uzspēlēt arī ar Latvijas leģendu Valdu Vāteru kopā, vai ne? Nu, sanāca, jā, un Valds beidza savu karjeru spēlēt Latvijā, un viņš tā kā varbūt arī ne tikai mans elgs, bet arī tur kaut ko latvienieši to iemācījis, bija mans treneris kaut kādu laiku, tā kā jā, sanāca ar viņu kopā uzspēlēt un viņu piespēlēt ķert. Karjeru beidza 31. Gadā. Kāpēc tomēr, nu, priekš sportista tik agrā vecumā? Nu tas, ko es ļoti daudz trenējos, es vienkārši trenējos mega daudz un es varbūt, kā jau es teicu, basketbolistam esmu bijis viens no
nu, teiksim, mazākajiem, bet es arī fiziski nebiju varbūt tik ļoti attīstīts. Un es atceros vienu no bērnības atmiņām, es ierados uz basketbola internātu, un mums bija 19 tādi internāti, tie, kas dzīvo internātā, bija tā kā sprinta daudzcīņa, un tad mēs ar Uvi Helmanu no 19 dalījām 18-19 vietu, jā, nu, tas ilustrē manu sagatavotību, un tāpēc es trenējos mega daudz, jā, un man bijuši daudz traumas, 6 operācijas, un attiecīgi tas atstājas iespaidu uz manu salīdzinu šīso karjeru. Vai pēc spēlētāja karjeras beigām nebija doma par trenera gaitām, jo tomēr daudzi kļūst par treneriem no bijušajiem basketbolistiem? Bija, jā, bet bija kaut kāds kvalitātes iegūts, kas ļauta arī darīt kaut ko citu, un līdz ar to tā iznāca, ka tur administrācija un menedžments un tā tālāk. Bet es domāju, katram savu vietu, man liekas, ka ir okay. Klausies, viena intervija ar tevi, kurā tieši uztvēr tā izglītības tev liela loma tomēr tavā dzīvē, un kad tomēr nekad neesi domājis, varbūt, nu, pēc basketbola karjeras beigām tev tomēr kaut kas būs jādara, un tu uz to uzsvērsi tādu lielu lomu, un kas tev varbūt pamudināja tieši kļūt par funkcionāru? Es domāju, ka katram jāstāda ar sevi, jādomā par savu izglītību un vienalga jātīst sevi un tad jābūt, te, kā lai pasaka, atvērtam visām dzīves lielajām iespējām. Un es tā esmu sevi centies to vienmēr pozicionēt, tā man ir mācīšu vecāki un tā es no savas pieredzes to es saku visiem jauniešiem, nu, kad nu, neliekat uz vienu kārti, esiet izglītot, domājiet, ko jūs darīsiet pēc gada 3, 5, 7, esiet atvērt visām dzīves iespējām un domājiet plaši. Labi, Edgar, aiziesimies dziesmas un ziņu pauzē, pēc ziņām turpināsim, atgādināsim, ka mums kopā ir Latvijas basketbola savienības ģenerālsekretārs Edgars Šneps. Jā, un ja tev klausītāji ir kāds jautājums Edgaram, tad droši izmanto šo iespēju uzdot kādu sevis interesējošu jautājumu vai rakstot īziņā uz 20205500 vai Twitterī @5brauc vai @5lv. Radio Rings. Atgādināsim klausītājiem, ka šobrīd pie mums ciemos ir Latvijas basketbola savienības ģenerālsekretārs un bijušais Latvijas valstsvienības basketbola spēlētājs Edgars Šneps. Un klausītājiem ir iespēja uzdot jautājumus Edgaram, sūtot vai no īziņā 20205500 vai arī Twitterī, un lūk, ko mums tad daži jautājumi ir atnākuši, piemēram, Mr. Sā jautā, cik tuvu vai tālu Šnepam bija līdz NBA? Ļoti tālu. Ļoti tālu. Ne, nu, īstenībā man nebija iespēja to notestēt, manā laikā arī nebija iespēja aizbraukt uz Ameriku studēt, līdz ar to, cik tieši tālu, ne, nu, es domāju, tālu bija manās galvā, man slikās kaut kas neaizsniedzams, jo fiziski iespējas nebija to darīt, jā, tā kā. Tagad tas viss ir reālāk, toreiz es biju varu tās neaizsniedzams. Šobrīd 16-18 gadu tevi uz Latvijas izlasē, tev jau tur skauti zvan, tev aicina uz koledžu, manā laikā nekas tāds nebija, es nezināju, kas ir koledža vispār, jā. Gads jautā tādi jautājumi, cik gadus tieši Edgars ir mācījies Jelgavas 4. Vidusskolā? Jā, es Jelgavas tādā vidusskola, man dzimtā vidusskola, es mācījos tur līdz 8. Tagad tas būtu līdz 9. klasē. Pamatskolas laiks. Jā. Vēl kāds jautājums. Ja tu būtu treneris vai Kristaps Valters būtu uzaicināts uz izlases treniņiem? Nu, Kristaps Valters ir kvalitātes basketbolists, bet sportiskās prasmes ir tikai viena no kvalitātēm, kas vajadzīgas, lai spētu Latvijas izlasē. Un, nu, tālāk šo negribu izvērst un jāstāst, protams, nu, kāda situācija. Jā. Duskais. Un vēl jautā, piemēram, ko domā, vai kāds no brāļiem Bertāniem varētu tikt NBA? Nu, varētu teikt, ka jaunākais brāls Dāvs tur praktiski ir. Viņš ir NBA komandas uzraudzība. Man liekas, ka viņi arī nodrošina viņa operācijas un ārstēšana un rehabilitācija. Līdz ar to, principā, viņš tur ir pēc tā savu statusa, bet nu, viņam nav bijis iespēja uzspēlēt. Es ļoti ceru, ka viņš tur tiks. Mm-hmm. Plus tas, ko šovasar vecākais brāls Dairis rādīja NBA vasaras līgā. Es domāju, ka viņš nebija tālu no kontraktu un NBA pēdējā laikā arī vairāk ņem pieredzējuši spēlētājs no Eiropas. Un es domāju, ka viņam arī iespēja varbūt nākošajā gadā aizķerties. Tā kā abiem ir iespēja. Jā, ja arī tev ir kāds jautājums Edgaram Šnepam, droši izmanto iespēju uzdot to tieši tagad. Atgriežoties vēl pie ģenerāla sekretāra darbiem, saki lūdzu, kas ir grūtākais tieši šajā darbā, darba ikdienā? Nu, nav vieglas, pirmkārt, nav viegli un smagi darbi, to dari tiešām ar interesi, tev patīk tas, ko dari, to mīli, un es eju uz darba prieku, es nevaru sagādīt pirmdienu, un principā mums nav arī tā, ka sestdienas vai svētdienas, es lai kaut kādu maču notiek, un mēs... Nu, ir mači, ir sacensības, ir notikumi, mēs esam iekšā darbos un viskārtākās ir tieši vasaras, ka visvairāk spēlē jauns izlases. Līdz ar to es teicu, ka nav. Nu, nav tāda, nu, nav man viena nepatīkama darba. Jā. Pats zini, ka latvieši ir tādi, kas vienmēr mēļo, vairāk runā par tiem, kas strādā augstos amatos. Īsumā paraksturo savu darba dienu, nu, pieņemsim Eiropas čempionāta gatavošanās laikā.
Ne, nu, Eiropas čempionāts ir pilnīgs force majors, ja, un diena nesākās un nebeidzās, principā. Nu, tad no rīta pamosties, vienalga cikos tu ātri ieči kaut kāds e-pasts, tur WhatsAppā vai SMS-ā, kas tev ir sasūtīts, kas noticis pa nakti vai nav noticis, ja, un nu, dodies mājās pēc pusnakts, ja, un joprojām vēl domā, kam tu nespiezinīs, ja, un principā dators arī pa nakti neizslēdzās. Ja. Tā kā tas ir pisam nu, ļoti īpašs stāvoklis, par ko mēs ļoti cīnījāmies, bet nu, es esmu laimīgs, ka man tāds problēmas, kas man jārisina šobrīd. Tā kā, nu, tā noteikti nav tipiska darbdiena, ja. Nu, tipiskās darbdienās, protams, kad nu, atkal tā saimniecība tomēr ir liela, ja, un tad morāla atbildība ir par jebko, kas notiek ar nosaukumu basketbols Latvijā, ja. Līdz ar to, nu, nav tā, kad nu, es varētu, teiksim, nu, izslēgt datoru vai aizvērt telefonu un pateikt, nu, tagad mans nav, ja. Tā nav, nu, vienmēr ir kaut kādi jautājumi, kas ir tuvākā vai tālākā tad ir waiting listā un, nu, kurus tu domā risināt, tā kā dators laiks strādā. Tagad noteikti, kad jau sestdien sākās Eurobaskets, tagad noteikti Vēl jau vairāk viss ir, un vai vispār Rīga ir gatava Eurobasket 2015? Nu, līdzīgi kā teikā, ka Rīga nekad nebūs gatava, yeah. To es domāju, mēs arī paši nebūsim perfekti gatavi Eurobasketam, un līdz ar to mēs taisam kaut ko tādu pirmo reizi. Tas ir mega pasākums ar arēnu, ar to, kas notiks pie arēnas fanzonā, ar Latvijas, Lietuvas un Igaunijas trijām atsevišķām fanzonām, Esplanādā pie brīvas piemnekļu un kongresnamā, tas kaut kas nebijis. Un, principā izstaigot vecerīgi nu, Rīgi ir grūti pat aptvert, kas tur šobrīd notiek. Līdz ar to es domāju, ka tur ir iespēja visādi riski un nevarētu teikt, ka mēs varam būt 100% gatavi. Es aicinu, ja tur kaut kas kādam neizdodas izturēt, es sapratni, bet mēs daram, ko varam un mēs esam maksimāli gatavi, bet nu, tāpat kā Rīga ir nelīdz galam gatavi. Būs sagaidām daudz augstu viesi, cik es saprotu. Nu jā, no tā, ot, var, tu man jāstāja pirms tam, es, varbūt, ka tā ir viena lieta, kas dažreiz tiešām nogurdina, nu, VIP saraksta pārlikšana, apmainīšana, kur sēdies, kurš tikos piebrauks, kurš nāks un tam līdzīgi, nu, teiksim, kaut vai Lietuvas premjers, Lietuvas ārlietu ministrs, Lietuvas virsprokurors, augstākās tiekšas priekšsēdētājs, policijas šefs, kaut kādas ostas, ja, nu, tad tie vieni tikai, kas zvan, tie, kas var atļauties zvanīt personīgi, ja, nu, ir daudz, kas vienkārši saprikuši biļetes un netraucē, nu, līdzīgi arī no Latvijas, ja, un, principā, ja mums ir ārlietu ministrija, tad tur ir protokols, tur ir pavadītāji, tur ir apsardze, tur ir mašīna piebraukšana, ja, uz to vienu var dienu pazaudēt. Un kas vēl, ja neskaito šos iepriekš minētos faktorus, kas, nu, tad tas ir lielākās problēmas organizēšanai radījis? Es domāju, ka mēs pa visam padomājuši, un pats galvenais izaicinājums, kas varbūt līdz šim nav bijis, ir kā vienā dienā uztaisīt trīs, nu, trīs pasākumus arēnā. Jo katra no šīm spēlēm, īpaši pirmajā dienā, kad no sākuma spēlē Igauņi, pēc tam spēlē Latvieši, pēc tam Lietuvieši, katra no šīm spēlēm ir nu, tur gandrīz izpārdot, ja, un katra no, par šīm, no šīm spēlēm ir savs pasākums. Un mums ir tā kā jābeidz viens pasākums, cilvēki jādabu un ārā no arēnas un jāsaka, okay, jāsaka tagad lūdzu nākošie, ja, un viss tā loģistika, ja, un viņiem kaut kur tomēr ir jāsatiekās pie arēnas uz ielām, mašīnu parkingā, ja, un es teiktu, ka tas ir nu, no, tādas, no tādiem izaicinājumiem, šis vislielākais izaicinājums kvalitīvi. Ja es domāju, kā to vispār tur un bez sliktas pēcgaršas nodzīvot pirmo dienu. Ja mēs nodzīvosim pirmo dienu čempionātā, es teiktu no rīcības viedokļa, tad mēs jau būsim daudz ko iemācīšanu. Es kaut kur dzirdēju, ka arēna būšot pavisam citādāk, gan no iekšpuses, gan no ārpuses. Viņam ir pavisam citādāk, jā. Kādā ziņā, no kas tur sagaidāsim, ko tur redzēt varēs? No arēna ir viņa pilnībā no tā kā ar čempionāta identitāti, čempionāta krāsās, tad pirmkārt mūsu sarkanais Latvijas Rīga, tas ir nu, tā krāsa, kas jau uzrunā pa gabalu nu, gan no arēnas, no ārpuses, gan no iekšpuses. Ir ļoti sabūvēts daudz papildus tribīnas, medijiem, žurnālistiem, skatītājiem iekšā līdz pat pašam laukumam. Ir divi jauni tablo, ir jauna grīda, jauni grozi. Ir līdz šim neredzētas slow motion kameras salikts tiešā laukuma tūmā, lai skatītājiem būtu maksimāls tas varbūt baudījums skatoties ar ekrānus. Ja? Nu, visu arī neatcerēšos. Jā, nopietni katrā ziņā. Noteikti seko ar izlases gaitām. Šodien pagāds, kas atskaitīja trīs pēdējos spēlētājus. Varbūt kāds tavs viedoklis par šiem? Ja tu būtu treners, izdarīt tādu pašu izvēli? Vai, īstāk sakot, vai pārsteidz izvēli, atskatoties šos trīs spēlētājus? Izvēle nepārsteidz. Man sanāca, ka iespēja bija ar treneri parunāt pirms divām dienām par to, nu, kāds varētu būt tas gala sastāvs. Un, nu, es nezinu, vai atkārtot argumentāciju, nu, izvēles pamatojums man likās saprotams, bet
Es domāju, ka mums visiem būs iespēja pēc kaut kāda laika patēlot speciālistus un nokomentēt vēlreiz. Tā kā mēs pirmais vilnis un pēc tam pēc mača otro. Tā kā galvārds piedāt trenerim, bet arī atbildība trenerim. Tā kā izdodas. Runājot vēl lūk par šiem speciālistiem, tad es tev palūkšu noprognozēt Latvijas apakšgrupas izvietojums. Kāds būs tavas domas, kā komanda sarindosies pēc rezultātiem? Rezultāts neprognozē principiāli, bet tas, ko kolēģi tur žurnālisti bija rēķinājuši, viņi teica, ka varbūt tā iespēja gan, kad ar vienu uzvaru var tikt ārā uz nākšo posmu un ar trijām netikt. Jā, līdz ar to, principā, mūsu komanda, varbūt, ka ar ātrā vienu, nu, teiksim, labāk ir Lietuva par pārējām komandām, bet visas pārējās komandas ir tik līdzvērtīgas, ka matemātika, pastāv liela varbūtība, ka tāda matemātika būs vajadzīga. Jā, nu, tā kā es teicu. Līdz ar to prognozēt ir vēl grūtāk. Svētdien mums būs mačs ar Lietuvu. Viņš nav, viss ir izpirkts. Un cik biļetes bija garantēts lietuviešiem? Nebija noteikti skaits garantēts. Tas garantēšanas elements pastāvēja sadarbībā ar igauņiem. Ar lietuviešiem šāds nebija. Mēs pirmās trīs dienas, kad palaidām spēles biļetes tirdzniecībā, mēs pirmās trīs dienas ļāvām iegādāties biļetes tikai pakete uz Latvijas spēlēm, un tad to mēs devām Latvijas faniem trīs dienu to foru vai handikapu, lai viņi varētu iegādāties tos biļešu komplekts. Un tas arī nostrādāja, un es teiktu, ka tā arī tā atšķirība ir apmēram par to pusotru tūkstotu, kas iegādājās pirmās trijās dienās, pēc tam tas sadalījās līdzīgi. Nu, ja latvieši nav pārdoši biļetes lietuviešiem, ko nekad nevar izslēgt, tad es teiktu, ka tur ap kaut kur 6-3 vai 6-4 apmēram tādai proporcijai vajadzētu būt latvieši, par labu latviešiem arēnā. Saki lūdzu, Edgar, pēdējais, ko tu novēli basketbola līdzatējiem un komandām šajā čempionātā? Nu komandām es, ja visām komandām, tad nu tu nevar novēlēt kaut kādu vienu lietu, bet nu galvas play as one. Fire play. Jā, vai? Play as one, tas tā, jā. Es domāju, ka svarīgi tā, lai jebkur komanda aizbrauc mājas, lai viņiem nav tāds sajūta, ka viņi kaut ko nav izdarījuši, nu ko viņi varēšu izdarīt, ja? Jo kādam jau būs jāzaudē, bet ja tu esi cīnies ar visu savu sirdi, tas darīs visu, ko tu vari, tev nav kauns zaudēt, ja? Nu tas, kas novēl visām komandām, mūsu komandai, protams, es novēlu tikt uz lielu, būt čarterī, kas lidos lielu un nu, tad jau redzēs, nu, ko mums tur dzīve piespēlēs un ko būs jāspēlē, bet ir ļoti svarīgi tur tikt. Un skatītājiem noteikti? Līdzutējiem. Es saprotiet, ka šie ir unikāli svētki, numur viens, līdz ar to nākiet atbalstiet, nelaidiet, ja tur ir vēl biļetes uz dažām spēlēm pieejams, tiešām nopērkiet, jo nu, pēdējo reizi Latvijas čempionāts bija pirms 78 gadiem, Latvijā čempionāts, nu, droši vien, kad tas periodiskums neaugs, jā, ar kādu atkārtojuši iespēju, tā kā es saku, atnākiet, numur viens, un otrkārt, nu, nav neviena pūles, nevar būt pa mazu, jā. Mums jāpiepilda ar savu enerģiju Rīga, Latvija, arēna, un es domāju, ka tieši tas varētu būt arī tas izšķirošais, kas sestā spēlētā efekts, kas varētu arī Latvijai arī palīdzēt situācijā, ja tur tie spēki ir pavisam līdzīgi, ja, un es saku, to nevar novērt par zemu, jā, tiešām, tā kā, nu, katra mūsu enerģija būs vajadzīga. Nu, un droši vien, ka jābūt saprotošiem par minētajām jau kaut kādām neērtībām, kaut kādiem sastrēgumiem vai daudzām ļaužu masām tam līdzīgi, vai? Nu, labi ir, ka sācies uz skolas gads un sastrēgumi jau ir. Jā, tagad varēs novalt uz to, vai ne? Bišķi pieraduši jau. Labi, Edgar, teiksim tev milzīgi paldies, ka atnāc pie mums jau, var teikt, karstajā basketbola periodā, pastāstīja par savām gaitām basketbola pieredzi un tāpat pastāstīja, ko skatītājiem, ko jāievēro, ko komandām spēlētēm. Tā kā milzīgs paldies tev un novēlēsim tevi. Man vēl viena lieta, tie, kas nāks uz darienu, nākiet jā. Lūdzu savlaicīgi. Lūdzu, pirmo dienu atnākiet savlaicīgi, ja, lai nav nekāda pārsteiguma. Pēc tam tad jau izvērtējiet, saprotiet, nākiet, kad jā, liekas pareizi. Tā kā gaidam arēnā, tie, kas nav arēnā, tie visi pie brīvības pieminekļa, tur arī būs super, es tikko gāju garām, tur viss, nu tādas lietas sabūvēts, tā kā arī vērts atnākt un pārbaudīt. Super, labi, Edgar, milzīgs tev paldies un novēlēsim gan tev, gan tavai komandai, gan arī Latvijas komandai veiksmi. Mūsu komandai, paldies. Atgādināsim, ka pie mūsu viesos bija Edgars Šnepis, Latvijas basketbola savienības ģenerālsekretārs. Paldies. Nu ko, jāskrien ar ātriem soļiem uz priekšu, daudz ko vēl Niks un Jānis ir paredzējuši izdarīt šodien raidījumā, pareizi? Tieši tā, šodien vēl jāparunā par futbolu, jāpaspēj parunāt. Tāpat arī jāaprunā nedēļas nominācijas, derības, kur bez derībām, un tāpat arī aktuālajiem notikumiem pastāstīsim. Tagad pa fūzīti, jā, aiziet. Tātad mēs esam sazvanījuši sporta centras futbola ekspertu Edmundu Novicku. Sveiks, Edmund, vai mūs dzirdi? Dzirdu, sveiki. Jā, tātad šovakar jau mūs ejam spēle ar turkiem, nedaudz parunājot par sastāvu. Laikam vārds ar glīnijā viss skaidrs, tur nekāda pārsteiguma nebūs.
Tieši tā būs Andris Vaņins, un man ir vairākas šajā ziņā iepriecina fakts, ka mūsu labākais varbūt arī visā izlasē spēlētājs ir tieši Vārtsargs, jo Vārtsargam šodien būs liela darba slodze visticamāk, un kas ir nemazāk svarīgi, ir Turkiem ir viens fantastisks talstiem izpildītājs, arī codastiem izpildītājs, un tieši ļoti labs Vārtsargs pret tādu spēlētāju, pret tādu talstiem meistaru mums ir ļoti vajadzīgs. Nu, Andris Vaņins jau ilgu laiku nezūdoši valstsvienības vērtībā. Tad turpinot, aizsargi, centra aizsargs. Nu, Kaspars Gorkšs šobrīd bez kluba jau pēdējā spēle bijusi tikai 10. Mājā. Kā izskatās, vai būs Jagodinskis un Dubra centrā, vai tomēr Gorkšu? Nu, šeit jāskat, ka paši pēdējie treniņi izlasē bija slēgti, nebija pielaida mēdiem, tā skaitā man līdz ar ko man ļoti grūti spriest, bet tā sajūta ir, ka tie trīs centra aizsargi Dubra, Jagodinskis, Gorkša ir ļoti, ļoti tuvu, ļoti tuvu. Un, nu, Gorkša trumpis, protams, ka ir pieredze un arī Latvijas izlases vēsturē arī agrāk mums ir bijuši futbolists un tieši ir aizsargi bez klubu prakses un tik un tā viņas Starkovs ir licis un arī Pahars ir Gorkša licis, kad viņam nebija kluba arī iepriekš. Tā kā es domāju, ka, nu, Gorkšam tomēr ir pietiekami labas izredzes, bet man liekas, ka tas svarīgi arī kopējā ķīmija. Teiksim, ja centra aizsardzībā būs tomēr jaunie Dubra un Jagodinskis maz pieredzējuši, tad atkal varbūt ideja līnijā spiedīs uz pieredzi un otrādi, ja ideja līnijā būs kāds jaunāks futbolists, tad noteikti būs vajadzīgs Gorkš centra aizsardzībā. Tāpēc tā pilnīgi atrauc arī mēs šeit nevaram skatīties tikai pa pozīcijām. Jā, un kreisā mala būs Maksimenko vai Kurākins, kā tev vairāk izskatās? Nu, man vairāk izskatās, ka Maksimenko, lai gan abi ir tiešām ļoti tuvu kvalitāšu ziņā un tamlīdzīgi, bet tieši pēdējā izlases spēlē pret Nīderlandi, kad mēs zaudējām tikai 0-2 un divas trešdaļas no spēles bija 0-0, Maksimenko bija ļoti laba spēle un, principā, mums visas problēmas bija otrajā galā, tāpēc arī Pahars to ir uzsvēris, ka Maksimenko viņam pats, ka pēdējā izlases spēlē un līdz ar ko nu parasti, ja un tomēr treneri nesvērstās, nemētājs, un es domāju, ka viņš saglabās tieši Vitāliju Maksimenko. Un labā mala Gabals vai Freimans? Freimans pēdējā spēle spēlējis. Vai tomēr Pahars uzticēsies Gabovam? Kā tev izskatās? Nu, šeit ir arī ļoti interesanta izvēle, tāpēc, ka, nu, ņemot vairāk turki vairāk uzbruks, mums it kā vairāk vajadzētu tādu cīnītāju aizsardzības speciālistu, kāds ir Gins Freimanis, tāds rakstura Džeks, kurš spēlē asku nepiekārtīgi, bet tomēr es vairāk liktu uz Ladislavu Gabovu, kurš it kā ir vairāk labāks ar bumbu, ka mums varbūt bumbas nebūs tik daudz, kuram patīk pieslēgties uzbrukumam, kas arī varbūt nebūs tik daudz, bet tomēr Gabovam ir labāka forma, viņš polies ekstraklasē spēlē katru maču, un viņa komanda ir labi veicas, savukārt Freimanim nesen bija savainojums, viņš vairāk spēles izlaida, viņš tomēr spēlē Latvijas virslīgā, līdz ar ko, nu, ļoti grūti izšķirties, bet es liktu vairāk uz Gabalu. Jā, izlasē beidzot atgriezies ir Aleksandrs Cauņa, noteikti pusargu līnijā tāds nopietnis balsts, kā tev izstās Cauņa, Cauņa gan jau būs pamats sastāvā, ar ko kopā ar Tarasovu Laizānu vai kas tur vēl mums nāk? Nu, jā, grūti paredzēt arī. Es liktu uz Tarasovu un visticamāk tomēr Zjuzinu. Nu, par Cauņu arī tur nav skaidrs, kurā. Jā, bet Zjuzinam nav bijusi maza spēļu praksa pēdējā laikā. Nu, jā, bet tā ir bijis. Jā, tev taisnība, viņš mainīja klubu, ilgi nevarēja dabūt jaunu klubu, kad dabūja klubu, viņam bija problēmas ar vīzu Krievijā, kamēr viņš dabūja vīzu un nospēlēja tikai vienu oficiālu maču. Bet nu, tomēr viņš ir ilgu laiku bijis tieši Pahara vadībā, viens no izlases arī tā kā atlaigas spēlētājiem, līdz ar ko Zjuzins varētu būt. Tarasovs neapšaubāmi jābūt balsta pusarga pozīcijā, jo Rasols tiešām spēlē gan izlasē labi, gan klubā ļoti labi tepišā polijā. Nu, un par Cauņu, protams, ka ļoti, ļoti milzīgs prieks, viņš varētu atkal būt izlasē un varu arī pačukstēt ekskluzīvu informāciju. Man pats Aleksandrs Cauņa to teica, ka viņš cer nospēlēt aptuveni 60 minūtes, respektīvi iziet pamatsastāvā nospēlēt 60 minūtes, tomēr ilgi viņš nav spēlējis, es ticamāk, ka pilnu maču varētu arī neizvadīt, bet pamatsastāvā viņam jābūt. Bet, nu, atkal, te, protams, piebilda, ka viņš izlēma Marijans Pahars un arī spēles gaita var arī savas korekcijas ieviesīt, visādi var būt, bet, nu, it kā jābūt viņam stundai spēlē. Like. Jā, 28 gadu vecumā ir uzaicināts arī Kozlovs, vai tev neliekas, ka viņš varētu būt tāds melnais zirdziņš, ko arī iespējams, ka Pahars varētu? Jā. Ja mēs runājam, tu jautāji pareizi par Zjuzinu, ja nebūs tomēr Zjuzins, ja tomēr Pahars redzēs treņu nometnē, respektīvi šajās dienās ir redzējis, ka viņš nav pietiekami svaigs un labs un ar labu spēļu praksi, tad varbūt arī notiks izšķiršanās par labu Igoram Kozlovam, kurš šalegin spēlē piecīgajā Latvijas čempionātā, bet tieši šobrīd sasniedz fantastisku formu, ir viens no labākajiem virslīgā. Un, ja būs Kozlovs, tad Kozlovs varētu kopā ar Tarasovu balstā spēlēt, un savukārt Cauņa jau varētu spēlēt to kreatīvāko lomu augstāk zem uzbrucēja, un, principā, es pat gribētu vairāk tieši šādu variantu redzēt, jo, nu, gribas jau, lai Latvijas izlase šodien nevis tikai atcitas un gaida, ka turku tanks mūsu sabrauks, bet gribas, lai izlase iet arī uz priekšu, lai uzbruk, un, ja mēs gribam uzbrukt, tad, protams, ka Cauņa būtu vairāk noderīgs tieši šajā radošajā lomā augstāk, respektīvi tieši zem uzbrucēja. Un pa malām Višņakovs un Rakels tā izskatās laikam. Nu jā, tieši tā, tikai šeit jāprecizē, ka Aleksejs ir Višņakovs. Jā, Aleksejs un uzbrukums Mailē Edvards, jā? Tā izskatās. Jā, tieši tā bija divi Višņakovi priekšā, viens Salmos vairāk, Aleksejs Edvards Smailītē un savukārt otrajā flangā
Denis Rakels, kurš vēl nesen bija pats smailas uzbrucējs, bet tagad gan klubā viņa pārklāstējuši malā, kur viņš var vairāk ar bumbu spēlēt, vairāk kvadriblēt, vairāk apspēlēt, jo smailē tu bieži visu spēli noskrien un neties pie bumbas, nu Rakelam tomēr patīk ar bumbu, viņš to proce darīt, un arī Latvijas izlasē viņš arī pārtauc uz kreiso flangu, un tur viņš darbojas pietiekami sekmīgi. Un šā balva visticamāk pagaidām malā un iespējams uz mājiņu. Nu jā, tā ir interesanta arī detaļa, ka mums ir 4 uzbrucēji izsaukti, ieskaitot arī Rakelu pie uzbrucējiem, un trijiem no viņiem izlasē precīzi 0 gūtie vārti, un vienīgais, kuriem ir diezgan daudz gūtā vārta, tas ir Valērijs. 18 spēlē 6 vārti, un viņš sēž malā visticamāk, tā izstāsts. Viņš nu... visticamāk sēž malā, lai gan atpils, jā, sagaidām pamatsastāvs, kuri būs stundu pirms spēles aptuveni pulses 20:45 arī UEFA mājaslapā, bet es domāju, ka Šabalam jāpaliek rezervē, jo tomēr Pakars arī medijos, ja konkrēti man intervijā sacīja, ka nu, nav labākajā formā Valērijs, un diezgan kritiski vārti tika vēl veltīt viņam, lai gan zmaiņu noteikti viņš varētu, un visticamāk, ka nāks, un būs viņam iespēja būt vārts, un no šiem 6 vārtiem, ko tu pieminēji tieši, pat 3 vārtus pusi, viņš ir iestis tieši Turkiem, tā ka Turki ir viņa klienti, un es domāju, ka kāds spēles laiks Šabalam būs, bet nu visticamāk nepamats uz tavā šoreiz. Nu cerams, kad viņš arī abeidinās Turkus, un kāda tev būtu prognoze šīsdienas spēlē, kāds varētu būt rezultāts? Nu, parasti jau nepieklājas prognozēt negatīvu rezultātu, bet tad šo laikā es pieļauju, ka jūs man zvanījāt nevis, lai es tur bārstītos ar patriotiskām frāzēm un patrastu, bet ar reālām prognozēm, tāpēc es atļaujušos izteikt negatīvu, bet tikai 0-1, es domāju, ka ar Sauņas atnākšanu mūsu spēle būs stabilāka, aizsardzībā būsim diezgan grūti caursi, tad mēs vismaz tā gribētu ticēt, bet tad šo laikā, ja mēs paskatāmies Turku sastāvus, tagad es saprotu, ka mums nav laika par to runāt, bet tur varētu arī daudz interesanti izstāstīt un slavinošu vārdu un kādi viņiem miljonāri spēlē kādos klubos, tad, nu, es domāju, ka viens 90 minūšu laikā Turki uzģenerēs un 1-0 ar 5 rezultātu uzvarēs. Labi, liels paldies tev, Edmund, par savu viedokli. Tad jau gaidām spēli. Jā, gaidām un turam īšas. Labi, visu labu. Labi, tā, tad mums kopā bija sporta centrs futbola eksperts Edmunds Novickis. Man jau šķiet, ka viņš arī tāds neoficiālais 5LV futbola eksperts. Arī, jā. Edmunds Novickis, jā, nu ko? Medaļu laiks. Tā, tad mūsu šīs dienas medaļa. Pirmā ir nedēļas klauns, ko mēs varētu teikt drīzāk klauni, ko mēs atdodam Krievijas basketbola izlasei, kur pārbaudi spēlē ar Michigan štata universitāti. Divi no spēlētājiem spēlē aizvadīja ar uzīmētiem numuriem. No kuriozi, tas ir no sērijas, tā var notikt tikai Krievijā, kā ziniet to raidījumu, un tie ir pilnībā arī, tas ir pilnīgi raksturējums ar šo frāzi. Nedēļas prieks mūsu vērtē ir noteikti Aļona Stopenko, kur ir iekļūst otrajā kārtā un šobrīd jau cīnās ar Sāru Errani un spēle noris nu, ļoti kā pa kalniem. Pirmais sets 6-0 ir tiek sagrauts, otrajā setā izskatās, ka Aļona dabūs pretī to pašu un visticamāk spēle ieies trešā seta gultnē. Nedēļas skandāls Madrids Real un Manchester United pāra izgāšanās. Kā zināms, bija paredzēts, kad Davids De Gea pārcelsies uz Madridu un Keylors Navas dosies uz Manchesteru, bet, kā sapratām, tad Madrids Real savā mājaslapā publicēja viedokli, kad kādēļ tas neizdevās šis darījums, kad viņi vainoja tajā Manchester United neizdarību un novēlošanās tur pretī Manchesteru atkal vaino spāņu klubu melos. Tā kā, nu nezinām, kas tur īstenībā pie vainas, bet šī pārēja šobrīd nenotiek. Nedēļas fiasko, nu jāatdzirst uzreiz, ka Ernests Gulbis ir paspējis, lai ka mums nominācijas būtu gan pozitīvs, gan negatīvs, gan visvisāds, un šoreiz Ernests Gulbis ir jau pirmajā kārtā izstājies no US Open, bet šajā gadījumā izstājies dēļ savainojuma, cik saprotu plecs, un viņš... Cik es no statistikas skatījos, tad viņš pret Aljazu Bedeni, kamēr viņam bija spēks, tur bija ļoti labi nospēlējis pirmo setu, uzvarējis 6-3, arī otrajā setā bijis vadībā, bet acīm redzot fiziskais un trauma lika manīt par sevi, un viņš no mača izstājās. Tā kā, nu, ceram, ka Ernests izveseļosies un atgriezīsies atkal jaunās kvalitātēs. Nedēļas nesmukums Latvijas izlases nesaprotamā sastāva izvēle kontinentālam kausam pludmales volejbolā. Nelaida atkāpei. Tātad kontinentālā kausā Latvija pārstāvēs Mārtiņš Pļaviņš un Haralds Režika, arī Ruslans Sorokins un Toms Šmēdiņš, treneris būs Andris Šmēdiņš. Bet savu neizpratni par šo sastāvu izvēli izteica ārpus sastāvu palikušie Toč un Finsters, kur teica, ka diemžēl dažreiz lēmumi, kas tiek izdarīti no augšas, nav saprotami, un šoreiz mums nav saprotams lēmums par Latvijas pludmales volejbola izlases sastāvu izvēli kontinentālā kausa izcīņai. Nav saprotams šis izdarītais lēmums, nevis izvēlēties pāri, kas trenējas kopā un gūst pieredzi startējot kopā, tas ir domāts par Toč un Finsteru. Bet gan uzticēt lēmumu pieņemt vienam cilvēkam, kas izvēlas par labu diviem pilnīgi svešiem spēlētājiem. Ruslanam Sorokinam un Tomam Šmēdiņam. Šeit noteikti ir mests, tā teikt, akmens Andra Šmēdiņa dārziņā, kurš ir salicis kopā Tomu Šmēdiņu ar Ruslanu Sorokinu, un tādēļ arī šāda te
varētu teikt, nesaprotama sastāva izvēle no Toča un Finste puses. Jā. Es varu sadarēt, ka... Darībiņas vajadzētu, nesen tā kā nav īstenība. Tieši tā, un jāpiebilst, ka pirmā šī mēneša darība rezultāts ir beidzot man par labu, un tas ir 1-0. Un jautājums bija, vai kāds no mūsu pludmales volejbola pāriem iekļūs Long Beach turnīra pusfinālē. Es teicu, ka neiekļūs un arī neiekļuva. Un šīs nedēļas derības būs, vai Latvijas izlase Eiropas čempionāta basketbolā spēlē spēs uzvarēt mūsu titulētos kaimiņus Lietuvas valstsvienību. Un Jāni, ko tu saki? Es būšu patriotiski noskaņots un teikšu, kad jāspēs. Es kā vienmēr būšu skeptiskais eksperts un šajā gadījumā teikšu nē. Un jāpiebilst, ka mēnešā Līva pārsit, ir darības slēgtas. Un jāpiebilst, ka mēneša zaudētājiem šoreiz ir ļoti grūts uzdevums, un tas ir basketbola aizsardzības stājā. Jānoiet no brīvības pieminekļa līdz radio ēkai, un varu pateikt uzreiz, ka tas uzdevums ir maksimāli grūts. Es domāju, sārā Latvijas izlase? Es trenējoties 20 gadus profesionāli, es domāju, es to nespētu varbūt izdarīt, vai neiz nespētu, bet ļoti grūti. Tā kā, Bet nu jācenšās cik nu var. Jā. Un kas vēl mums atliek nākamajā nedēļā? Tātad jau sestdien sākas Eiropas čempionāts basketbolā, Latvijā pirmā spēle ar Beļģiju un jau svētdien tiekamies ar lietuviešiem. Tāpat turpinās US Open tenisā, un es ļoti ceru, ka turpināsies arī Latvijas pārstāvniecību. Un kontinentālais kausa kludinos volejbola sačos, kur jau pieminējām divi latviešu pāri. Niks Gaigalietis un Jānis Asars, ko laiks ir beidzies. Es domāju, ka mēs vēl varētu bišķiņu parunāt par sportu, daudz. Bet nekas, daudz liekam bišķiņu. Daudz punktu un tiekamies pēc nedēļas. Tieši tā novēlam Latvijas basketbola izlasē panākumus un tiekamies pēc nedēļas. Čau! Tu klausies 5 LV!